Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Labvakar, dargie Latvijas tautas kanāla skatītāji, kā allaž trešdienas vakarā mēs tikamies ar jums dzīvajās sarunās Latvijas tautas kanālā. Mani sauc Kaspars Pudniks, un šodien pie manis ciemos ir Auseklis Lazdiņš, pirmais un vienīgais Latvijas enerģētikas ministrs ar portfeli no 1990. gada līdz 91. ieskaitot. Kā jau aizkadrā mēs ar Ausekli izrunājām, tad viņam ir līdz 90. gadam visi iespējamie Latvijas apbalvojumi, kāda nu vien var būt, bet pēc 90. gada vairs ne ordeņi, ne kāda tie, ko mums te vēl dod tagad tās medaļas, vimpeļi, nav. Par to mēs arī raidījumā parunāsim, bet enerģētikas ministrs, enerģētikas ministrija, enerģētikas krīze un viss tas, kas ap to šobrīd notiek, par to arī mēs tūlīt runāsim. Labvakar! Labu vakaru visiem pēc kārtas. Jums, mīļie skatītāji, tev un visiem pārējiem. Prieks tevi redzēt, kā jau vasarā vienojāmies, šogad aicinam tevi atkal pie mums. Un ķersimies uzreiz tam vērsim pie ragiem. Enerģētikas krīze, enerģētikas ministrs, enerģētikas ministrija. Kas notiek? Nu, tad sāksim jau ar to, ne, teiksim, tas, ka krīze bija sagaidāma, par to jau mēs varējām, un esam runājuši pagājušo reizi, un par to jau varēja zināt sen. Ne, mēs līdz tam esam nonākuši. Kāpēc par to arī esam pieminējuši iepriekšējās reizes? Ne, teiksim, vienkārši tāpēc, ka nav domāts uz priekšu, un nav domāts kompleksā. Bet kas notiek? Notiek tas, kas pasaulē notiek, vai ne, teiksim, viens saka, tas ir kardēļ, Ukrainas dēļ, vai ne, teiksim. Es domāju, ka tas ir gan Ukrainas dēļ, gan arī vispārējais konjunktūras dēļ. Kad ir attiecīgi ieinteresētie spēki, ieinteresētās puses, kuras uztur šo spriedzi, un pat apzināti, es domāju, bieži vien neizpilda to, ko varētu izpildīt, lai tā spriedzi samazinātos. Tā skaitā Latvijā. Un tas, ko Latvijā tagad mēģina it kā teikt un darīt, un tā kā tādu panacēji domā, kad uztaisīs ministriju un tagad nu viss tur būs. Tas jau arī parāda, ka tas viss ir ārkārtīgi nenopietni. Jo vai nu tie cilvēki, kas par tām lietām domā un runā, nesaprot, vai ne, teiksim, kas tas ir enerģētika, un spriež kā tādi, kas nepārzina, vai ne, teiksim, vispār šo nozari kā tādu, jeb tur ir kaut kādi apzinātas grūti teikt, un negribētu to sacīt ļaunprātības, vai ne, bet ieinteresētības, tam gan es uzskatu. Katrs var uzdot to jautājumu, bet kāpēc tādā gadījumā vispār par to jārunā? Un tā kā pagājušajā reizē tu man uzprasīji, kas tā ministrija vajadzīga vai nav vajadzīga, ja? Un es toreiz jau pateicu, ka ministrijas likvidēšana toreiz 90. gada sākumā, ja, tā bija vislielākā afēra, noziegums no Godmaņa puses un arī kļūda no, vēl sākumā no augstākās padomas puses, tad, kad pieņem to lēmumu likvidēt. Ja? Nu, jo viss sekas, kas ir tālāk, ir tās, kas ir šodien. Ja cilvēki atcerās, ja, tad bija posms, kad ļoti stingri pacēlās jautājums par to, kad ir arī jāprivatizē, tā kā visur citur privatizēja, jāprivatizē Latvenergo. Ja, nu, tauta pateica nē, kategoriski, ka Latvenergo paliek neprivatizēts un viņam ir jāpaliek ne, valsts pārvaldīšanā un tā tālāk. Bet šodien Latvenergo ir daļēji privatizēts, viņš kopumā nav privatizēts. It kā, ne, sadales tīkli ir privatizēti, tur ir privātās kompānijas darbojās, vai, nu, pats Latvenergo kā tāds atsevišķi bez sadales tīkliem darbojās kā arī ar valsts pārvaldi. Ja. Tā ir atkal apzināta doma, apzināta metode, kādā veidā varētu kaut ko slaukt. Un ja tagad sadales tīkli pasaka, kad viņi tur paceļ pa 75% augšā likmi par enerģijas piegādāšanu,
Nu, un pēc tam pasaka, nē, nu tagad pārskatīs, vai nekad valdība nepriekrīt, un tagad pārskatīs, viņi pārskatīs, samazinās par 60% no 75 vietā, un tad valdība plaukšanās rokas, un teiks, redz, cik mēs gudri, redz, cik mēs labi, mēs nācām tautai pretī, vai ne, un samazinājām par 15%. Jautājums, mīļie cilvēki, ir viens. Iedomājieties tādu faktu, tādu bildi savā priekšā. Iedomājieties, ka jūs skatāties uz zīloni. Zīlonim cik kājas? Pareizi, 4 kājas zīlonim. Un tad iedomāsimies, ka tā zīloņa vietā ir valsts. Jebkura. Arī Latvija. Latvija nav valsts, starp citu. Latvija tikai ģeogrāfisks nosaukums. Tātad Latvija. Viena kāja, tas ir finanses. Visa veida finanšu jautājumiem ir jābūt valdības monopolam, valdības rīcībā. Pirmā kāja. Otrā kāja – tieslietas. Visas likumības jautājumi, visdažādākie, kas ar tie nebūtu, tas ir tieslietas. Tām ir jābūt valdības pārziņā. Trešais ir aizsardzība. Ja? Tātad aizsardzība vienalga, vai tas ir ārējā aizsardzība, vai iekšējā aizsardzība, bet tas ir cilvēka aizsardzība. Arī tam ir jābūt valdības rīcībā, un viņai jāpieņem lēmums, un viņa ir atbildīga par to. Bet kādam patīk vai nepatīk, 4. kāja ir enerģētika. Ja jums nebūs degviela, nebūs ātrā palīdzība. Ja jums nebūs attiecīgi, teiksim, tur kurināmais, jums nebūs mājās siltums, jūs nevarēsiet cept ne maizīti, ne kaut ko. Ja? Tātad šīs 4 kājas, un tām ir obligāti jābūt valdības pilnā apziņā, pārvaldīšanā un atbildībā. Jo valdība tas ir kalps tautai, lai tauta, lai valsts vispār varētu pastāvēt. Šodien tās 3 tad ir labāk vai sliktāk, tas ir cits jautājums, bet tā enerģētika nav. Enerģētika ir sajaukta, sadalīta, izšķaidīta, nonākusi līdz tādam, absurdam stāvoklim, un tagad, ko te darīt? Un tā nāk gudrie vīri pēdiņās, vai neteiksim, kas saka, mums vajag enerģētikas ministriju. Mīļie, lai varētu uztaisīt enerģētikas ministriju, ir jāveic vesela virkne priekšdarbi. Un nevis jāiet tur ārā, saka, un tur vajadzīgs ir tik un tik daudz tūkstoši, lai tā ministrija būtu un tam līdzīgi. Un pareizi izdarījies Saeims dažas dienas atpakaļ, kad viņi vismaz pagaidām apturēja to sākumu. Ko tad principā varētu darīt? Varbūt, ka tādu uzdod jautājumu. Redziet, un te ir tas jautājums, kur vecs vīrs, vairāk kā 30 gadus, nebūdams aktīvs enerģētikas saimniecības sakros, ir domājis daudz ko. Un ir pamatnosacījumi, kurus es ļoti labprāt jums gribētu pateikt un liktu pie sirds tie, kam jādomā, lai padomājiet. Pirmais un galvenais jautājums ir, ko tad jūs gribiet panākt? Jūs gribiet panākt, lai šo gadu jau tagad ziemā visiem būtu kurināmais un tā tālāk un tā tālāk. Lai cenas būtu attiecīgi zemē un tā tālāk. Bet ko jūs te ministrijā darīsiet? Vai ir kāds kaut kur paskatījies un nolicis konkrētu plānu, konkrētu rīcību? Ko darīs, ja to ministrija nodibinās? Tad it kā būs tā, ka no vieniem noņems atbildību, uzlikšu atbildību uz kādu citu kaut kādu grupu, un pēc tam rādīs ar pirkstu un teiks, redziet, tur tie vainīgie, kad jums ir slikti, mēs jau tie labie. Tā ir ļoti liela kļūda no to cilvēku puses, kas lem. Tas ir no ministru prezidenta puses, kas par šo jautājumu aģitē no prezidenta puses, ko mums sauc par prezidentu, ko es neatzīstu par prezidentu. No viņu puses, kad vispār tev jautājumu tādā veidā paceļ. Jā, pacelt šo jautājumu, kad ir vajadzīga šī ministrija, tas ir pēdējais laiks, varbūt tas ir pēdējās minūtes, pēdējās, sekundes, ka tai ministrijai ir jābūt. Un tad ir jāsāk viss pēc kārtas. Pirmkārt, kāda būs šī ministrija? Ja jūs cilvēki, kas tur sēž pie varas, uzskatāt, ka tā būs ministrija tāda pat kā visas citas ministrijas, nulles vērtība un nekas tur nebūs. Tur ir jābūt pilnīgi patstāvīgam ministram, kurš personīgi ar visu savu būtību atbild par visu izpildi. Un neviens viņam nevar būt diktāts, bet viņam var būt tikai padomdevēji. Jebkurš deputāts viņam var būt padomdevējs, bet nevis, zini, ko tev jādara tas un jādara šitas. Tātad pilnīga patstāvīga ministrija. Jeb kaut kas līdzīgs tam, kā toreiz mūsu brīvvalsts sākumā bija
ministrija, kur ministrs bija ar portfeli. Lūk, tas ir pirmais un galvenais jautājums. Otrais jautājums ir, kādā veidā to ministriju nodibināt. Un tas ir atkal manā ieskatā, un mani 30 gadi, vai neteiksim, vadot ministriju vienā no augstākajiem postiņiem, ja? Ne tikai ministrija, bet vispār enerģētika Latvijā. Ir tiesības atcerēties visu, kas notika kādreiz, un kā mēs strādājām. Strādājām tajos padomijas laikos. Un kā mēs strādājām pirmajā gadā, vai neteiksim, kad bija mums Latvijas it kā brīvvalsts. Un tad ir nākošais, kad ir jābūt konkrētam plānam, ko mēs darīsim. Pirmais, kas ir jāizdara, ir jāiztaisa audīts par visu enerģētiku. Visu enerģētiku. Tas ir kurināmais, siltums, elektroražošana. Tā skaitā arī degvielas izmantošana, kā saka, transportam. Tas ir pirmais. Jāiztaisa audīts, jāiztaisa inventarizācija. Kādā stāvoklī mēs esam, kādā stāvoklī ir patērētājs, un kādā stāvoklī ir attiecīgās piegādes. Bez tā visa darbība būs pa tukšo. Tad, kad ir uztaisīta šī pirmā sadaļa, tad var sākt domāt par nākošo. Kā nodibināt šo ministriju, kas tai ministrijai vajadzīgs, lai viņa pēc šīs sadaļas, pēc visiem, kā saka, attiecīgo plānu sagatavošanas, zinātu, ko darīt un kā darīt. Gan par resursiem, gan par cilvēku daudzumu, gan par vietām, kur viņi būs, gan tehniskais nodrošinājums. Visi pārējie jautājumi bez šīm lietām pa tukšo. Tā ir mana visdziļākā pārliecība, un es ar pilnu atbildību to saku jums, visi mīļie klausītāji. Nav cita ceļa. Ja grib kaut ko panākt, tad ir jāzina, ko tu gribi vispirms. Un tad, kad tu zini, ko tu gribi, tad tev jāzina, kas ir jādara. Un kad tu zini, kas konkrēti tev jādara, tad tev ir trešais, kā to darīt. Un zem vārda, kā to darīt, es visu darītu tā, ja man būtu, kas saka, iespēja lemt un sākt par šo lietu, es darītu tādā veidā, ka es izvēlētos pirmām kārtām iespējamo ministru, bet nevis nozīmēt viņu par ministru, bet iespējamo ministru. Un viņš ir tiesīgs, un tas ir viņa pienākums, savākt sev attiecīgos palīgus. Un nav vajadzīgs pirmajā sākumā vairāk, kā teiksim, kopā šādai grupai 5 cilvēkiem, nav vajadzīgs vairāk, kas pamazām sāk izdarīt visus šos darbus. Mēģina savilkt kopā kaut kādā veidā uz papīra visu šo iznīcināto, sašķēdīto, kur kas ir palicis un kur kas atrodas. Kas ir privātās rokās, kas vispār ir iznīcināts. Tālāk dot tam attiecīgo laiku. Nu, pieņemsim, tas laiks var būt dažāds. Pirmais termiņš varētu būt 2 mēneši, otrais termiņš varētu būt, teiksim, 3 mēneši, 4 un 5 mēnešu laikā ir jābūt visam uz galda valdībai. Tā bišķi rodās jautājums, bet kas to grupu vadīs? To grupu neviens nevadīs, izņemot tas cilvēks, kas būtu tas vadītājs kā iespējamais nākotnes enerģētikas ministrs. Un saprotams, nekāds enerģētikas un tur klimata ministrs. Klimata jautājums nav nekādā sakarā tur ar enerģētikas ministriju. Tas ir atkal kārtējā vienkārši uzgrūšana kaut kur, lai nu viņi tur kaut ko tur rakstīs, tur kaut kādas papīras un tā tālāk. Lai paliek klimata ministrija pie jebkuras citas ministrijas, tikai ne pie enerģētikas ministrijas. Tas ir vēl viena mana pārliecība. Un tad, pēc šiem 5 mēnešiem, jau var sākt pieņemt lēmumu. Kad var domāt par šīs ministrijas apstiprināšanu un ministra iecelšanu? Ministrs šajos 3, 2, 3, 4, 5 mēnešos parāda, vai viņš ir spējīgs vadīt šādu ministriju un šādu grupu, nes personīgi pilnu atbildību par visu, un arī šie pārējie viņa palīgi, kas būtu šajā ministrijā, arī viņi nes personīgu atbildību un izbeigt jebkādu tur runu par politisko atbildību un tā tālāk. Politiska atbildība ir neatbildēt ne par ko tā, kā tas notiek šodien. Tāda ir mana pārliecība, mīļie. Un kad šis apstākļus tiktu ņemts vērā, jūs, kas sēžiet tagad šodien Saeimā, nu padomājiet ar šādu ieskatu uz visu šo lietu. Tad, kad jūs lemsiet to jautājumu, vai taisīt un organizēt un apstiprināt ministriem tur attiecīgās algas un visu pārējo, ja? Vai nē?
Bet tikai atceraties vienu. Šai ir jābūt valsts monopolam, ministrijai, pilnīgi patstāvīgai. Un viņa ir tās skalps tautai, kas nodrošina gan kurināmo, gan elektrību, gan siltumu, gan pārējo. Ne jau pavelti toreiz, 90. gadā, kā jau es kādreiz teicu agrāk, bija izstrādāta kompleksā enerģētikas programma. Kompleksā. Un zem vārda kompleks, jebkuri enerģētiskie resursu iegūšana, piegāde un tēriņš. Tāds apmēram ir tas mana nostādne, ja mēs runājam par šo enerģētiku. Un es ļoti priecājos, Kaspar, ka šodien man ir iespēja to pateikt cilvēkiem. Domājiet, cilvēki, kādā veidā, dzīvosim tālāk. Un tad nosaka, vai tā malciņa, kas mums tur tādīs mežos ir, un kuru mēs pašlaik neizmantojam vai izvedam ārā, vai viņi ir jāatstāj, kā saka, attiecīgā īpašnieka rokās, un no viņiem būs jāpērk. Bet visu to, kur resursi nāks, uz kurien viņi ies, kas viņus izmantos, ir jāzina šai enerģētikas ministrijai. Un droši vien, ka tas nozīmē to, ka mums nāksies, ja jūs tādus lēmumus pieņemsiet, ļoti daudz, ko no esošiem enerģētiskiem īpašniekiem, kam pieder kaut kādi enerģētiskie objekti, mums nāksies atpirkt. Un viņi pa kapējām viņus ir ieguvuši un uztaisījuši, un tautai nāksies viņus atpirkt atpakaļ, lai nodotu ministra kabineta pārvaldīšanā un zināšanā. Šo grupu vēl es gribu pieminēt, kā es saku, šo pirmo 5 cilvēku grupu. Varbūt, ka jūs atradīsiet par nepieciešamu, kur tur vajadzīgi ir drusku vairāk. Bet ne jau vairāk par 10, tad tas jau atkal ir naudas izšķērdēšana un tā tālāk. Ja? Varbūt, ka valdībai būs kāda citādas pieejas un tā tālāk, bet pamatā šos jautājumus es kā bijušais enerģētikas, savu veidu virzītājs Latvijā vienkārši nododu jums visiem to pārspriešanai. Es citu ceļu neredzu, ja man nopietni jāatbild. Tu iepriekš sarunās esi norādījis par valsts pašpietiekamību un atgriežoties pie tā, ko patu pateici. Tagad viņi auditu ir uztaisījuši un tagad nolikuši, pieņemsim, uz galda valdībai. Un tur ir rakstīts, ka privātajās rokās ir tāds daudzums, iznīcināts ir tāds daudzums, un valstī, tur kaut kas bišķiņi ar tā kā ir, bet ar ne līdz galam, jo tur padomē sēž ar visādi interesanti cilvēki. Un tagad viņi nonāk pie secinājuma, ka īsti jau reāli nav no kā taisīt, ka ļoti daudz vajag ieguldīt, investēt, jautājums, kur ņemt naudu, un ja tu būtu enerģētikas ministrs, un tu nonāktu pie situācijas, ka varbūt, ka ir daudz sliktāk nekā varbūt tu pat domā, kā to visu reāli atjaunot? Kā mums to pašpietiekamību? Dzirdiet, mīļie, soli pa solim, ko es citu varu teikt? Soli pa solim. Prioritātes, kas ir pirmām kārtām jāatrisina. Ja? Varbūt, ka mēs pieņemsim lēmumu to, ko dara Skandināvi. Ja, kad Skandināvi audzē kārklus, ātraudzīgos kārklus un pļauj kā labību, un izmanto kā kurināmu elektrostacijās. Varbūt, ka mēs tādu ceļiesim. Un varbūt, ka mēs tos laucinieks, kas šodien dažs labs nezina, ko darīt, un viņam, kā saka, gan konkurences dēļ, gan daudz citu dēļ nav ko darīt. Varbūt, ka viņam, pateiks šī enerģētikas ministrija caur valdības. Valsts pasūtījums. Jā, tas būs valsts pasūtījums, un lauciniekiem, būs kaut lieta, ko darīt. Un viņam nebūs vairs jādomā par to, kā es tur zinu, kā es izdzīvošu un savilkšu, kā saka, savus galvas kopā, lai es būtu paēdis, lai man ģimene būtu paēdus. Varbūt, ka tas ir tāds ceļš. Nākošais. Bija taču Latvijā, kūdra. Atceramies, mēs jau par to arī pieminējām. Un joprojām tā kūdra ir, bet kā rokās viņa šodien ir. Un varbūt, ka šai ministrijai būs jāizskata šis jautājums un jāpieņem lēmums, jādod valdībai uz galda, ka jāatjauno šīs kūdras ražošana tieši enerģētikas vajadzībām. Bet tad nāks reģionālās attīstības ministrs vai ekonomikas ministrs un teiks, nē, to mēs nevaram darīt, jo mums ir zaļais kurs, ir kvotas un CO2 un ar to nedrīkst. Kā būtu ar šo jautājumu? Jo mums jau no ārpuses mēs taču ļoti labi zinām, ka viņi spiež savu, bet kur tad ir tā robeža? Paklaus, šodien mēs neviens nezinām, kur ir tā robeža. Tu man uzdod šo jautājumu, kā tādu. Tas ir jānonāk līdz tai vietai, kad es redzu uz tā galda, ka tas man maksās tik daudz, tas man maksās tik daudz.
Vai es drīkstēju kūdeli tiešām ķerties klāt, ja? Un izmantot viņu kā tādu kurināmo. Bet es gribu redzēt vienu cilvēku, ja, teiksim, kurš mājās salsts, un viņam blakus būs mežs, un viņš galu galā savai ģimenei neies uz šo mežu, ja, un nepaņems un kaut vai cirtīs malku un nevedīs mājā žagariņus un neliks tenī kurināmajā. Tāpat būs arī ar Latvijas valstī. Neļaus viņi tās kvotas mums dot, nu tad viņi nav vajadzīgi. Tad attiecīgi tauta ir augstāka un primārāka, un viss tās pārējās regulas ir pēc tam. Mums grūž pa sākumu regulas, kaut jūs tur nosalstat. Tā ir šīs dienas metode, vai neteiksim, kad tauta ir uztaisīta par neko, ja, un tas, kas augšā tur sēž, vai neteiksim, tas dod šos muļķīgos visādus, vai ne, priekšlikumus, un pēc tam gudri saka, mums ir tādi panākumi, Kur ir šie panākumi no vasaras līdz šai dienai? Vai ir kaut kur kāds ir tā kārtīgi, ka valdībai uz galda attiecīgie papīri, attiecīgie skaitļi, vai ne, un kaut kādi lēmumi, teiksim, kas notiksies? Vai ir malka visur? Vai ir malka visur cilvēkiem šodien? Tie, kuri būs situācijā, vai ne, teiksim, kad viņam tās gāzes nav, un viņam tam cilvēkam tās gāzes nav. Un viņam nav nauda, kur tādu, bet tagad viņam tā malka ir, tagad viņam katlumājas ir jāpārtais, lai viņš varētu iet ar cieto kurināmo. Tā kā tas ir jāstrādā, tas ir jāsēž un jāstrādā pa katru lietu, un tad būs jāpasaka. Tā rezultātā parādās tas. Ir jādara tas. Iedomāsimies tādu lietu. Jebkurš saimnieks, kas strādā kaut kur ar pie laukos kaut vai ņemsim, ja? Viņam ir audzēt, viņš grib tur kaut kādus, es nezinu, vietas vai kartupeļus vai kaut ko, ja? Ko viņš dara, ja viņam nav raža? Viņš nākošā gadā liks pavisam citu šķirni kaut kādu, vai pirks kaut kur citādi, vai arī atteiksies no šīs ražošanas, ka tā viņam nav izdevīga. Kāpēc valsts to nedara? Ja tas nav izdevīgi, ja nevar, kāpēc valsts pieļauj to, vai neteiksim, kad ārā tiek izvests tik daudz tas un tas, kas ir pašiem mums vajadzīgs? Valsts. Tu taču zini atbildi. Jā, es zinu atbildi, bet es Savienības regula numuru 360. Tādā gadījumā, es atvainojos, vai neteiksim, tātad ko? Mēs esam tādā situācijā, kad Eiropas Savienība tagad ir mums, mēs esam kolonizēti, jā, mums nav brīvība, jā, tā tas ir. Un tomēr, tad cilvēkiem gal galā jāiet ārā būs uz ielām, jāapsaka mums salst. Un ja tagad šodien jaunā valdība, vai neteiksim, nevarēs pateikt pretī, ko lai iesāk, es atvainojos. Tas ir ļoti, ļoti smagi. Un smags jautājums ir sagaidām šodien. Mēs nu pat skatījāmies sociālajos tīklos video, kur ministra prezidents teica, ka būs smags gads, bet ekonomika un eksports iet uz augšu. Būs labi. Jā. Tā ir. Salīdzināt ar to pašu Lietuvu un Igauniju. Nu, viņas taču arī ir atkarīgas no ārējās politikas, kas tiek diktēta no Eiropas vai no ASV puses. Kādēļ viņi tomēr ir galvas tiesu priekšā mums un kādēļ viņiem tās cenas tik kardināli neaug? Vai tiešām tur viņi mazliet no tās tautas vairāk baidās? Nu, vai domā vairāk? Es negribētu pielietot vārdu baidās no tautas, nekādā gadījumā. Ja? Bet es gribētu teikt, tur gudrāk vīri sēž ar lielāku atbildību par to, kas notiek. Nav cita iespēja, teiksim, tas, kas notiek šeit pie mums, var neteiksim, te vienkārši, un tad es neizdarīšu, un tad man no šejienes noņems, ieliks kaut kur citur, ziniet. Tas tā kā padomu laikos, kad kolhozs priekšsēdētājs vienā vietā viņš nodzērās, ja, viņi noņēma nost par dzeršanu, neteiksim, un ielika, neteiksim, blakus kaut kāda rūpnīca pa direktoru. Tas arī šeit pašlaik mums notiek. Vienā vietā viņš sataisa kaut ko ne tā, kā vajag, vai neteiksim, ko tad apskatās, vai ne tā, tas labs cilvēks, mums vajadzīgais, ieliekam citā vietā. Pat valsts ieņēmuma dienesta vadītāja, tā, kas tika atstādināta, tagad tiek rotēta uz finanšu ministriju par kaut kādas grupas, kas nodarbojas ar savādāk. Tas taču bijis mūsu cilvēks, vai neteiksim, un daudz ko mums ir darījis. Visu labi izdarījis, vai ne? Nav... Tā viņš ir, un tur pagaidām nekā nevar darīt, vai neteiksim, kamēr tautu visu to pieļaus pati. Kamēr tautu, nesadūšos vienreiz, vai neteiksim, un neteiks, es gribu iet kopā ar tevi, lai mēs izdarītu to un to. Ne? Pagaidām tauta saka, tu paliec tur, kur tu esi, vai neteiksim, un taisīsim jaunu partiju, un mums tā jaunā partija tagad būs tā, kas atrisinās jautājumus.
Tā nebūs. Es saku, mīļie cilvēki, tā nevar tā dzīvot. Un mēs šādā veidā mēs ne tikai klivosim, kā saka, uz 3 kājām, bet mēs paliksim arvien mazāk un mazāk. Jo tā politika, kas tagad ir, lai cilvēki brauktu projām, vienalga viņi turpinās pilnā sparā. Kaut gan mēs redzam, ka mums nav darba spēka jau, ne, un viss cits un tā tālāk. Risinājums no valdības puses šodien jūs paši ziniet, kāds ir. Viņi vispār par to īstenību šobrīd nerunā un nedomā. Nu, tāpēc, ka tas nav izdevīgi runāt. Viņam ir svarīgi sadalīt portfeļus. Jā, tāpēc, kad ir jāatbild uz jautājumiem. Tauta par maz prasa atbildes no konkrēti attiecīgajiem cilvēkiem, personām, es pārteicos, ne cilvēkiem, bet personām, kas ir attiecīgā vietā. Viņi nav cilvēki, viņi tikai personas. Atceries, vasarā mēs ar tevi runājām pie tevis mājās par saules paneļiem, par to visu bumu, kas bija šī gada laikā par uzstādīšanu, kā cilvēki ņēma kredītus, kā viņi uzstādīja tos saules paneļus uz mājas jumtiem, kā nu viņi ražos un kā nu viņi pārdos un cik tas viss ir labi un skaisti. Nu, šobrīd vairāk kā 10 mājsaimniecības to ir izdarījuši, ko no viņām it kā prasīja, lai gan neviens neprasīja, bet bija tāds, nu, tā kā modes lieta. Ja? Kāds uz to ļoti labi nopelnīja, un tad mēs ar tevi sarunā pieskarāmies, ka, nu, pareizi, pārdosim saules paneļus un pēc tam pacelsim tarifus. Un tagad viņi kož pirkstos un nezina, ko darīt. Man jautājums tev, ka enerģetikas ministram bijušajam. Latvenergo iestājās greizsirdība vai panika dēļ tā, ka, nu, pagaidi, ja jau viņi paši visi ražos, kurš tad no mums pirks, nu, tad jau mēs nebūsim monopols. Nu, ja tagad 10 000 ir viens, bet ja būs 100 000, tas tomēr ir tāds, nu, diezgan liels cipars sanāk kopā. Vai tā ir mākslīgi veidot afēru? Nu, tu prasi no manis pārāk liela atbildība, neteiksim par atbildi. Nu, tavs domas vienkārši. Jā, es tev gribētu teikt tā. Es nedomāju, ka tā ir afēra no Latvenergo puses. Ja tā būtu tiešām atbildīga enerģetikas ministrija, tad viņai uz galda būtu nepieciešamie dati un viss pārējais. Un būtu vienošanās ar Latvenergo par šo te jautājumu. Ja? Mums tagad no vienas puses Eiropas Savienība prasa nodrošināt zaļo enerģiju un tā tālāk, ja? Un tāpēc tagad cilvēkiem saka, taisiet saules paneļus. Kāmēr tas saules paneļus ir uzlikts, ja tu vari to naudiņu tur ieguldīt, ja? Un viņš tev ļoti labs kā jumta segums, ne? Un, nu, kaut ar tu nevar to enerģiju jādod, bet tev tas nav žēl tās ieliktās naudiņas, jumts sevi kārtībā, kad man vajag, tad es to elektrību iesnēdzu. Tik ilgi jau būs labi, bet tad, ja tev tās naudiņas ir ar kredītu paņemts un tev viņi jādod, tad tu cilvēks sāk domāt, bet pēc kā mani pierunāja, vai neteiksim, tāpat kā līdz šim pierunāt bija pirmajā mūsu posmā, tur 2008. gados, vai net krīzes laika, ka gāja, ņemiet kredītus, vai neteiksim, urrā. Un viss seks pēc tiem kredītu ņemšanām. Es atceros par cukurbietēm bija, kad ražošanā pirka traktors un tehnikas un pēkšņi likvidēja nozari. Jā, nu tā ir visa tā politika, kas bija tādīs 90. gadu sākumos, un kur varēja teikt tikai tas ir ārprāts, vai neteiksim, viss, kas bija. Labi, es pagriezīšu mazliet savādāk. Vai valdība zināja, ka tie tarifi mainīsies? Nu, attiecīgi tie, kas paneļus liek, viņi zināja, vai nezināja? Es domāju, ka tas, kurš ir prātīgs, ja, bijis arī valdībā, tas to zināja. Bet tas, kurš nav prātīgs, ja, nav bijis prātīgs, bet tikai dzīvoja dzīvošanas pēc un strādāja tikai strādāšanas pēc, tas to nemaz negribēja domāt, viņam tas bija vienalga. Tas, ka tām cenām bija jākāp, nu, tas taču bija skaidri redzams. Nu, tas taču bija saprotams. Ja tā cena sāk kāpt par vienu vietu, tad viņi sāps arī par nākošo. Nu, noteikti. Vai ne? Tas, ka viņi tik kardināli, es atvainojos, bet tas ir apmēram tas, ko es personīgi lasīju, skatījos gadus 3 atpakaļ apmēram, ja, kur bija, tas bija kaut kāds video no ASV bija, kur teica, vai neteiksim, kad sagaidāmi laiki, kad cenas, vai neteiksim, uz pārtiku, piemēram, vai neteiksim, un arī daudzām citām precēm pieaugs līdz 400%. Bet tas bija kādi 4 gadi atpakaļ. Nu, tā kā tad tu vari nezināt, vai neteiksim, kad tas ir sagaidāms.
Tāpat tās, kā šodien, ja saka, ziniet ko, mēs esam tik sliktā stāvoklī par aizsardzību, ja, ka mums tagad tas steigu, tagad jāorganizē visa aizsardzība tur un tā tālāk, un pat izteiciens no cienītā vadītāja puses, vai ne, kad, ziniet, uz to NATO arī tā visādi ir, vai ne, teiksim, mums tagad Latvijai vajag steidzīgi tur sievietes iesaukt un jaunus zēnus iesauksim tagad, un tagad mēs uztaisīsim tur attiecīgu aizsardzību. Jā, viņi ir vajadzīgi. Viņi ir vajadzīga tāda aizsardzība no Latvijas puses, un tas, ka puikām jāiet, ir zēniem jāiet, ir dienestā, tāpēc jau ir tik daudz, atvainojos, attiecīgi puiši šodien, ja, kur nav nekas. Viņiem ir jāaiziet tas armijas, tas vismaz pa vīriem zināmā veidā iztais mūsu vīriešu zēnus jaunos, ja, kas ir. Tā kā tas viss ir normāli, jā, aizsardzība ir vajadzīga, lai viņi iet uz priekšu un tā tālāk, viņi būs zēni, būs vīri nāks mājās un tā. Bet to sacīt, ka valdībā sēž, neteiksim, cilvēki, kas nespēja redzēt uz priekšu pa pusgadu, nesagaida, kas notiksies. Atvainojiet, kur tad mēs esam? Kur tad mēs esam? Tas ir tas, par ko ilgi vienmēr runā, ka trūkst ilgtermiņa politika tieši kā tāda. Tieši tā. Mēs domājam šodien tagad, kas būs rīt parīt. Nu, tad jau rīt arī domās. Es gribētu pat sacīt, tad 2005. gadā pēc veceliem 15 gadiem, ja, no 90. gada, ja tā var sacīt, tad, kad sāk taisīt kompleksu enerģētisko programmu, kādreiz jau es to esmu teicis, apstiprināja komplekso programmu 2005. gadā. Enerģētikas. Ja, 15 gadus nevarēja apstiprināt viņu. Tik briesmīgi viņi taisīja. Tā, lai šodien paņem un uztais analīzi, pilnu analīzi, kas no tās programmas ir izdarīts. 2005. gads, kurš paraksta to papīru? Viņu tanī laikā bija cienītais Kariņš. Ekonomikas ministrs. Nu, atkal viss jā, cienītais Kariņš bija ekonomikas ministrs. Un manā sarunā ar viņu, es neatceros, vai kādreiz esmu teicis, bet arī savās runās ar jums, man tika iedot pusstunda sarunā pie Kariņa, kad es gribēju panākt to, lai tas ir ūdeņraža enerģija, vai neteiksim, ieskait kompleksā programmā kā procesu, ko dara, un kad valdība to visu pārzina. Ja? Un tāpēc es gāju pie Kariņa speciāli, lai ar viņu vienotos par to, kad mēs to liekam, jo toreiz es biju dibinājis ūdeņraža asociāciju Latvijā. Un iestrādes bija, vai ne, par šo bija iestrādes ar Japānu, iestrādes bija ar Ameriku, vai ne, teiksim, par to, ka mēs paliekam kā novērotāji un sekojam, kas notiek pasaulē, un vajadzības gadījumā sagatavosimies, lai mēs viņu varētu paņemt, ja tāda lieta būs. Nu, tā man no tām 30 minūtēm, kas man tika dotas, iznāca parunāt par šo jautājumu 8 minūtes. Un 22 minūtes biedrs, pat ne biedrs, misters Kariņš. Misters Kariņš runāja, vai neteiksim, cik labi viņš pārzina enerģētiku un cik daudz viņš ir izdarījis priekš enerģētikas. Nu, tā ir man atbilde, kā mēs veidojam enerģētiku. Pēc tam, kad nolikvidēja enerģētikas ministriju. O tā. Un lai viņam nepaprasītu tagad atskait par 2005. gadā pieņemto un parakstīto, viņš tagad grib ministru biedrus, kā mūsu uzvēlēt visu atbildi. Jā, un tagad novirzīs uz šo ministriju. Vainīgi pie visām lietām šī ministrija. Es vēlreiz atkārtoju. Tas ir pēdējais laiks, un tas ir pareizs darbs, un pareizs rezultāts, un pareizs lēmums būs, ja nodibinās to enerģētikas ministriju. Bet viņi nevar nodibināt šodien, viņi var nodibināt apmēram pēc pusgada, pat varbūt pēc ilgāka laika. Bet uz to ir jāizgatavojās, jāiet cauri, jāskaidrojās, jāpārbauda, un jāsaliek pa plauktiņiem. Šitas mums jāpērk, šito mēs atstājam. Un maksimāli dodot valsts atbalstu jebkurai organizācijai, privātai, ja, pat varbūt ar investīcijām no ārienes, saprotat, lai veidot enerģētikas objektu šeit Latvijā. Lai veidotu. Bet valstī jābūt pāri pa visu, lai to sekotu, organizētu, pārbaudītu un arī lemtu. Un ministru kabineta, kā saka, ministru prezidents, personīgi nes atbildību par to, lai šī ministrija būtu kārtībā, lai šī ministrija darbotos. Un nevis tā, vai neteiksim, kad es tagad viņš atkal uzdos palīgam, tur kaut kādam palīgam, vai neteiksim, ja tur vēl kaut kādai komisijai, kura tagad pārbaudīs, kā strādā šī ministrija. Ministrija strādā kā ministrs ar portfeli, personīgi atbildīs par katru savu lēmumu, aizstāv katru savu lēmumu, jebkurā vietā, kur tas ir vajadzīgs. Viņš tiek attiecīgi vai nu atbalstīts, vai tiek noraidīts viņa lēmums. Tā ir cita lieta, ja? Bet viņš nes atbildību par visu organizēšanu.
Tā ir mana pārliecība. Patīk kādam tas vai nepatīk? Tu minēji par auditu. Kā tu domā? Es vienkārši tagad tā aizdomājos. Kas vai kuri būtu tie, kas to spētu izdarīt? Proti, ja mēs zinām, ka mums ir tā valsts kontrole, kas to kaut ko skatās un vēl, varbūt ir no ārpuses, no kādas citas valsts jāpieaicina neatkarīgi audita veicēji, jo mums jau iekšienē tā korupcija ir tik liela, ka viņi auditām rezultāts būs kāds vajag. Kur ir tā, kā mēs varam uzticēties? Es saprotu. Zem vārda audits, es nedomāju to, ka mēs sakam, mēs pārbaudām naudas kustību, mēs pārbaudām finanšu izdevumus un taisam auditu, kā tas ir noticis. Nē, to es nedomāju. Es domāju, vairāk tas ir audits par to, kas mums ir tādā enerģētikā. No kurienes viņa nāk uz šejien. Tā ir sava veida inventarizācija, jā, teiksim, par visu. Un šī inventarizācija parāda šo ainu, kā viņa faktiski valstī pastāv. Ka tie paši taisa malciņi, šitie te pārdod malciņu, vai ne, teiksim, šitie atkal paši neko nedara, bet vienmēr viņam pieved mājās malciņu. Saņem to malciņu, viņi var, teiksim, vai nu vietējā pašpārvaldē, ja, tur pagastos vai kaut kur citur, jeb ir kaut kāda konkrēta centrālā bāze, no kuras to visu var darīt. Tāpat kā kādreiz Rīgā bija. Es nezinu, vai tagad tas ir vai nav, bet Rīgā bija lielais, pat Pārdaugavā, kaut kur Torņkalnā bija liels malks placis bija, kur rīdzinieki varēja braukt un pirkt malku. Ja? Kā tas tagad Rīgā tiek darīts, es nezinu, es esmu laukos. Es pats zinu, kā es eju mežā un zāģēju malku un vedu mājās un skaldu un tā tālāk. Ja? Es tādā veidā to domāju. Ne finansiāli. Finansiālais jautājums un finansiālie, cik tam ir vajadzīgs un kā to darīt. Un, tas ir sekundārs. Tas ir sekundārs jautājums. Cik mums ir līnijas, cik mums ir glabātavs, vai mums ir ceļš vai nav, vai transformators, vai viņa tur nav reāli. Jā. Ko darīt x stundā, kā tu savulaik esi minējis. Bet ko mēs darīsim x stundā? Šodien, ko mēs darīsim? Ja mums vienā brīdī, mēs redzam, kas notiek arī Ukrainā, mēs redzam, kas notiek citur. Nav vienkārši elektrības. Un viss? Nav un viss. Un leduskapja ziemas laikā varēs izmantot to, kad ārā ir augsts. Ziema. Jā, ja ir ziema. Un ja nē, tad saimniecēm ar steigu būs viss, kas tur ir iekšā, ar steigu būs jāpārtais, tā kā kādreiz. Es atvainojos, jāvāra ātri uzreiz, vai ne, teiksim, āboli tie būs ar steigu jāsavāra ievārījumos, vai ne, teiksim, malciņas un iespēju un tā tālāk. Citiem būs labs biznes, vai ne, teiksim, dažādas plītas taisīt jaunas un tā. Ja taisīs tā kā kādreiz godmanis lika priekšā un tā, ka ražoja tās godmaņa krātiņas, visi, tad es nezinu. Un arī par šo jautājumu enerģētikas ministrijai jāpasaka. Tas ir enerģētikas ministrijas uzdevums. Tu tagad atbildēji, man tāda doma ienāca, atkal nebija aizdomājies par to. Mēs zinām, ka ļoti daudz Latvijā slēdz skolas, slēdz slimnīcas, slēdz bērndārs, daudz dažādas iestādes, bibliotēkas, bet tur taču iekšā ir ļoti daudz resursu. Tāpat elektroinstalācija, ģeneratori, pievadi, transformatori, kas visu to. Kur tas paliek? Vai to pārdala, sadala kaut kur, vai tas aiziet bojā? Arī jautājums ir ļoti labs, starp citu, retorisks varbūt paliek. Jā. Es saprotu tavu jautājumu. Te jau atkal ir pirmais un galvenais ir, ko ar šo ēku darīs, tur, ko to skolu, ko, teiksim, nolikvidē. Ja? Vai to ēku, kā saka, paredz, ka viņa kur nebūs vairs vajadzīga un viņa ir jānojauc, ja? Jeb arī tā ēkā tiks atrasts kaut kāds cits pielietojums. Ja būs atrasts cits pielietojums, tad viss tas, ko tu nosauc, tiks pielietots tad ir nākošajā. Ja? Ja tā ēka ir paredzēta nojaukšanai, veco instalāciju jau neviens kaut kur vairs nelietos. Bet arī materiāls jau tur paliek. Materiāli tur paliks, jā. Kapars, alumīnijas, jā, tur jau izolācija nodedzināja, bet tur jau ir materiāls. Lai liktenis ir mums žēlīgs, vai neteiksim, ka netiek pieņemts atkal lēmums, tā kā tas tika pieņemts 90. gadu sākumos, ja, kad tika atļauts krāsainos metālus, vai neteiksim, ņemt un pārdot, un bija, kas viņus pieņem, un tā tālāk. Plēst nost. Jā, un plēsīs tos nost. Var jau būt, ka tas tā notiksies, un tad tas atkal būs. Tur pagaldē būs jālienais kauna par visām šīm lietām. Bet es saprotu tikai to, ka ja ir ēka, kura vairs nav vajadzīga, ir jāpieņem lēmums, vai šo ēku uzturēs, vai šī ēka netiks būs. Un jāpieņem lēmums ir vietējai pašvaldībai vai citai kādai organizācijai, kam šī ēka pieder. Ja? Varbūt būs atkal papildus privatizācijas, vai neteiksim, kā to taisīs. Es nebrīnos, vai neteiksim, tas viss varētu būt. Praksa jau ir. Praksa mums ir, jā, ļoti labas iestrādes. Vajadzētu kursus pasniegt ārzemniekiem, kā vajag strādāt. Vēl viens jautājums. Nu pat bija
Tev noķeršu. Nu, pat arī bombardējot un spridzinot ar raķetēm tika izvestas no darba kārtības attiecīgi dažādas elektrostacijas Ukrainā, kā rezultātā viņi paliek bez elektrības. Bet te parādās tāda informācija no Eiropas, ka viņi saka, nu vajag viņiem palīdzēt, vajag vest transformatoros un dažādas citas lietas, bet mēs to nevaram izdarīt, jo tas, ko ražojam mēs, neatbilst tam, kas ir nepieciešams viņiem. Proti, viņu visa tā sistēma ir padomu laikā būvēta, līdz ar to dažādi inžektori drošinātāji un vispārējais ir citas ampēra amplitūdas, zinās elektriķi labāk. Kā vienīgai, kas varētu palīdzēt, tas ir Baltijas valstis, jo viņiem arī tā vecā joprojām. Te man rodas jautājums. No kurienes viņam tāda pārliecība, ka mums joprojām ir vēl tā vecā? Jo mums jau stāsta, ka nepārtraukt Latvija Energo modernizējās un visu atjauno un liek jaunos. Kur paliek tā vecā? Mums vispār ir ko iedot viņiem? Ja es uzreiz tev varu atbildēt, ka tas ir jautājums, ko tu uzdod, Marko. Es tiešām nezinu, vai tiešām mums ir kaut kādas noliktavas, vai neteiksim, kur glabājās tādas lietas. Es stipri šaubos. Uz metālu uzņēmumu mies. Nē, tas, kurš vairs nav vajadzīgs, kāpēc viņu glabāt? Un kur tu viņu liks? Es stipri šaubos, ka tas tā ir. Bet var jau būt, kas tur pa brīnumu. Visādi brīnumi. Eiropā jau labāk zina, protams. Jā. Es nezinu, vai tas tā. Jā, mums bija, piemēram, mums ir 110 kV līnijas, vai ne? Viņiem tur ir 220 kV līnijas, vai ne? 330 kV līnijas. Mums 330 kV līnijas ir dažas tikai Latvijā. Jā. 750 kV līniju mēs mēģinājām sākt runāt un taisīt 80. gadu beigās, vai ne? Kuru tauta vienkārši pateica nē. Kāpēc nē? Ļoti pareizi bija tajā laikā, teiksim, man kā attiecīgo amatu ieņemot, bija jābrauc pie iedzīvotājiem tajos rajonos, kur bija paredzēts šīs līnijas būvēt, un katra 750 kV līnija prasīja attiecīgo joslu, brīvo joslu, kur nedrīkstēja būt nekas iekšā. Un ja apakšā trāpījās dzīvojamā māja vai lauki, kas piederēja kaut tam saimniekam, ja, tad tur bija noteikumi uzreiz, kas nolika katru pa vietām. Un tad bija tāds stāvoklis, kad uz vietām jau tika izvests ārā jau materiāli, jo to līniju bija paredzēts būvēt 80. gadu beigās, vai ne pilnā sparā. Lai savienotu Ignalīnu, lai savienotu ar Ventspili apmēram un iet pāri uz Gotlandu un tā tālāk ar kabeli. Tas bija paredzēts. Un cilvēks, saprotams, iebild ļoti daudz, jo viņiem tāpatās kā ar dzelzceļu skaistos dzelzceļu, var neteiksim. Bet Rail Baltics taču tagad vienalga, neskatoties tur pārpārk jauc. To izdarīja visu, pieņēma lēmumu. Cilvēkiem nāktās apmierinot, jo viņiem jau nav cits iespējas. Lūk, bet toreiz cilvēki pateica, nē, ja, un es pats atceros vienreiz, es, man liekas, vienā no raidījumiem stāstīju, ka Bauskā viena kundze, Sirma atceros bija tāda, viņa piecēlās un man teica, es biju, tur skaidro un runāju, un viņa teica, ka, ja viņu saimniecībai būs jāaiziet no turienes, tā viņai būs kārtējā, attiecīgā deportācija. Un šis jautājums par to, kad tautu protestēja, tika pieņemts lēmums šo līniju nebūvēt. Un visas materiāls, viss, kas bija sagādāti, vai neteiksim, attiecīgi gādāja atpakaļ, aizved vai uz Krieviju vai kaut kur citur, es neatceros, nezinu. Ja? Tā kā tad tauta varēja noteikt pat tādu lietu. Bet es domāju, ka arī attiecīgi uz Rail Baltica būtu bijis jābūt tādam referendumam, ja viņš būtu bet ir jābūt tam referendumam, ir jābūt. Bet viņa nebija. Un šobrīd prezidents atkal savukārt ir ierosinās, ka beidzot vajadzētu mazināt to slieksni līdz 3 vai 5%. Ne par to jautājums, bet aktuāls jautājums paliek par to nekustamo īpašumu, kas daudziem cilvēkiem ir iesēdies, ka tas ir mans īpašums, tā ir mana zeme. Es te neļaušu neko darīt līdz brīdim, kad atnāk valsts un pasaka, ka valsts interesēs, kas ir augstāks par tavām privātajām interesēm, mēs varam tavu lauku sadalīt uz pusēm, un vienā pusē tev būs govis, otrā pusē tev būs kūts, un, lai aizbraukt izslavu govs, tev būs jābrauc 15 km riņķī. Redzēji, šis ir jautājums, kas ir ne jau tikai pie mums, tas ir visā pasaulē.
ka ja valsts interesēs kaut kāds pasākums ir vajadzīgs, ja, tad privātās intereses paliek pie malas, tiek nolikts. Tā tas ir bijis visur, un tā arī bija sakarā ar šo, ka šeit ir valsts interese, lai šis dzelzceļš tiktu uzbūvēts. Ja? Kāpēc viņš tā tiek būvēts? Neviens tā līdz šai dienai nav pateicis, ko tad iegūst tas Latvijas iedzīvotājs. Kur ir tā samērība? Kur ir tas ieguvums? Jā, kur ir tas ieguvums? Kas tur viņam būs? Vai viņš saņems naudā kaut ko konkrētu, vai neteiksim par katru gadu eksploatāciju? Vai... Jau saņēma, kā tad jau. Jā, vai vēl kaut kas būs, vai neteiksim. Šodien jau tas nav pateikts. Ko iegūst vienkāršais cilvēks? Nu kā viņš varēs uz Varšavu braukt ar vilcienu? Nu, jā, briesmīgi brauks, jā. Briesmīgi brauks ar šīm te visām cenām, kas ir šodien, un ar tām algām, kas ir šodien. Brauks uz Varšavu. Varšavai pašai būs problēmas. Tā kā šaubos. Nu, mēs jau redzam reģionos, tie, kas dzīvo nomaļāk no rajona centriem, autobus dažu vietu ir apdzīvots vietas, kur viņš iet, ne tas, ka vienreiz dienā viņš iet vienu reizi nedēļā tikai. Jā. Tātad tas parāda to, cik spēcīgi valsts vadītāji domā par cilvēku. Cik spēcīgi, cik viņiem ir milzīgi panākumi visā tādā lietā. Tā kā, mīļie, ir jādomā, un vēlreiz jādomā, vai neteiksim, kā dzīvosim tālāk. Ir jādomā ļoti nopietni. Un ar domāšanu vien nepietiks, tikai priekš domāšanu, no domāšanas jums jāpaiet būs pie darbiem. Un jāliek rokas kopā, vai neteiksim, lai veidot kaut ko kopā. Un būs jāizbeidz tas, kas notiek šodien. Katrs pa sevi. Un katrs ir tas gudrākais. Kā tu redzi, mēs te arī pirms vēlēšanu periodā arī opozīcijas dažādi kanāli un cilvēki, Brīvības studija, Brīvvalsts televīzija, Pasaku valstībā un var sakot ļoti daudz dažādu cilvēku, kas it kā par vienu, un tāpat laikā viņi nespēja sanākt kopā un vienoties. Kā tu redzi, kā to varētu izdarīt reāli dabā, nu šodien? Kā to var panākt, lai cilvēki saprastu, ka viņi ir vienā laivā? Nu? Ir kaut kāda vīzija, kā tu redzi to? Jā, cilvēks ir tāds jocīgs radījums. Arī pie mums Latvijā. Krievam labs teiciens ir, kamēr kā saka, šitas, kamēr pērkons un zibens pērkons nenorībēs un zibens nelidos, ja, tamēr līdz tam laikam mužiks Zimnieks, vai neteiksim, nepārmetīs krustu, ja? Пока гром не грянет, vai neteiksim, mužik не перекрестится, ja? Te arī ir tas pats, ja, kamēr nenotiks kaut kādi nepatīkami fakti un konkrēti neaizskārt šo konkrēto cilvēku, tik ilgi viņam it kā tas uz mani neatiecās, Bet ir viens ceļš, tā ir mana tā doma, mana pārliecība, ja, atkal, ka ar cilvēku var sākt runāt, teiksim, runājot tajā valodā, kas viņu interesē. Un ja mums izdotos izveidot vienu tādu kopēju, ja var tā sacīt, centru vai kodolu kopēju, lai visiem būtu tomēr apmēram vienādi pie šīm lietām, tad caur šo ir jāorganizējās tikšanās ar dažādiem cilvēkiem, ja, dažādām grupām, kuras ir ļoti daudz. Es biju pārsteigts, ka tur Limbažos mums iznāca tāda pāruna par vienu lietu, un tad es mēģināju painteresēties, bet cik te mums Limbažos ir tādas dažādas grupas, ne, tur, Limbažu tūmā, ja? Un es biju pārsteigts, ka tur kādas 7 grupas darbojās. Darbojās katru pa sevi. Viena darbojās par Latvijas dzīves ziņu, otri darbojās par dažādu svētku organizēšanu. Trešajā grupa ir, kas nodarbojas ar pirts pakalpojumiem, bet vienlaicīgi viņi arī ir, organizē citi. Ir tādas grupas. Un katrā grupā tur ir attiecīgi 2, 5 cilvēki, vairāk cilvēki, ir pat tādi, kas ir vairāk kā 10. Ja? Tā lūk, šīs grupas pat savā starpā tikšanās un kontaktēšanās ir minimāli. Bet viņas tur ir. Un ja tagad ar viņām, ja nāktu no kaut kurienes, vai ne, kas kaut kurien, ko es saprotu no centra, teiksim, būtu atkal tā grupa, kas organizē šo tādu tikšanos. Un varbūt mana pirmā saruna ar šiem cilvēkiem ir par to, ko viņi dara.
Kā te jūs te pirtī to darat un tā tālāk? Bet ja viņš jūt, tas cilvēks psiholoģiski, kad tu kā atnācējis pie viņa uz sarunu kaut kādu, vai neteiksim, ja kaut kādā tikšanās reizā runā par to, kas mani interesē, viņš uz tevi sāk skatīties savādāk. Un nākošā reizē viņš saka, tu esi tas, kas grib par to zinu, un sāk runāt jau otrādi par to, ko tagad tas pirmais atnācējs, kas bija un runāja. Citiem vārdiem sakot, šādā veidā ir iespēja norganizēt tādu cilvēku grupu. Un, atvainojiet, es tūlīt nobeigšu šo jautājumu, ja? Tātad runājot un tiekoties ar cilvēkiem, bez tikšanās nekas nebūs. Vienalga, vai tā tikšanās ir caur internetu palīdzību, vai tas ir tikšanās tiešās kaut kādas, vai tas ir svētku vai kaut kur citur, bet ir jārunā arī par šādiem jautājumiem. Un nevis jāklačo virtuvē, var teikt, cik šodien slikti un tā tālāk. Ja? Tad lūk, 24. tas tāds mazliet humora veidā, ja? 24. oktobrī, 4:00 no rīta, Auseklis pamostās pēkšņi ar skaidru galvu, un viņam priekšā uzreiz, ir tāda, sauciet viņu, kā jūs gribiet, es viņu saucu pēkšņi par kaut kādu diktātu vai vīziju vai kaut ko tādu. Kas varētu būt nosaukums šai centrālai grupai? Ja? Un tas nosaukums ir ļoti vienkārši. LV Dunda. LV Dunda. LV Dunda. Ko tas nozīmē? LV Dunda, ja? LV tas var būt Latvijas valsts, un Dunda, tātad Latvijas valsts Dunda. Nē, tā kā attīstoties šitin te, ja, pēkšņi iznāca, ka tas ir Latviju viedi domā un dara. Latviju viedi domā un dara, un tas ir centrālā organizācija. Un tālāk tāda pat parādās, teiksim, Straupes viedi, ja, kas domā un dara. Jelgavas viedi, kas domā un dara, organizējot ap sevi atkal šo nākošo visu kā tādu. Un zem viena šāda nosaukuma organizējas viss tas darbiņš. Citiem vārdiem runājot, mums vajadzētu vairāk skatīties un interesēties par to, ko dara blakus un kā dara, kāpēc. Nevis iet pārliecināt, ka mēs darām labāk to, lai gan mēs nezinām vispār, ko viņi dara. Tieši tā, lai gribētu runāt. Lai klausītos. Ja mēs sākam teikt, dari tā, tu dari nepareizi šita, garām. Vai ne? Garām. Vēl viena lieta, ko mums vajadzētu darīt un kas būtu ļoti saprātīgi, es tā domāju. Jūs katrs skatāties internetu. Tad YouTube'ā, tad Facebookā, vai atnāk e-pasta kaut kādu no kaut kurienes un tā tālāk. Un jūs varat šos saites, kas ir, vai arī ierakstīt, lejuplādējot, ja, kaut kādā savā krātuvītē un veidot savu arhīva, kopsavilkumu. Ja? Un tad jums varētu būt atsevišķi par veselību, atsevišķi par dārzkopību, atsevišķi par vēl tur kaut kādā lieta, dažādi, vai par remontiem kaut kādiem, vai ko. Agrāk darīja, kas grieza ārā no žurnāliem dažādas lietas un lika. Apmēram, jā. Un jums pašam mājās tāda ir. Ja? Un tagad jūs pēkšņi redzat, šitas ir ļoti interesants raidījums. Es šo raidījumu, aizsūtīšu savam tur onkulim, tantei vai tur kaut kam uz kaut kurieni, ja? Un, ja viņus interesē, lai viņi sūta tālāk viņu. Lai šī informācija iet plašumā. Ja? Un tad jums ir attiecīgi izveidot savus saraksts, un jūs varat ierēģēt, kurā momentā atrast to, kas ir bijis tāds. Pēkšņi jums zvana paklausies, vai tev nav tur bija tāds raidījums par to un to. Tu padomā, pagaid, es varu apskatīties savā sarakstā. Man viņš ir. Es tik mīļš un atsūtu man, ja? Tādā veidā atkal rodas šī savstarpējā saikne un iepazīstināšana ar šo informāciju. Dabiski, ka šeit sāk darboties tas, ko viņi sauc par svešvārdā fakes, es tā negribēju teikt, es gribēju teikt melu informāciju. Ja? Vai melu informācija tas, kas parādās? Tas katrs ir savā veidā atbildīgs, ja viņam liekas, ka tas ir pareizi, tad to arī atbildi par to, ko tu sūti un ko tu dodi, vai ne tālāk tam nākošam. Bet tas atkal roda tādu kopību. Un es domāju, ka tas varētu būt tas, kas pārliecina grupu cilvēkus par to, ka tad, kad pienāks tas laiks un būs jāiet uz vēlēšanām, viņi atbalstīs tieši to, kas ar viņiem ir bijis kopā un sadarbojies. Ja? Un nevis tā kā tagad tur es izlasu programmu, tā programma, cik jauki, ja viņam ir smuki mati sakārtot.
tad es par viņu varēšu balsot. Kā dāmas saka, Jā, mēs balsosim par Kāriņu, jo viņam ļoti smuki frizūra. Mums jau bija Gorbunovs savulaik. Gorbunovs, jā. Bet šāda veida ir jāmeklē tie ceļi, kā tiem cilvēkiem tikties biežāk un kā tiem cilvēki runāt. Nav citas iespējas. Tikai ar runāšanu, vai ne? Un ja ir nesaskaņas, tad arī jātiekās un jārunā, kāpēc ir šīs nesaskaņas. Ja viņš pasaka, es ar tevi nemaz negribu runāt, tā ir tavu darīšana. Jā, bieži vien mēs vienkārši nostājamies tādā pozā un sakam, jā. Lai gan iespējams, ka reiz nevēl tās teiciens, dažreiz ceļš uz priekšu ir ceļš atpakaļ. Jā, tā kā kādreiz, kā sacīja tango, solis uz priekšu, 2 soli atpakaļ. Bet tas rada kustību un līdz ar to grācijā. Es skatos, tev līdzi ir grāmatas paņemtas, un mēs arī sazvanoties runājām, ka tu varētu mazliet pastāstīt, proti tiem, kas meklē informāciju, un grāmatu ir miljoniem, un visas, protams, mēs neizlasīsim, bet tomēr uzticoties tavam viedoklim, varbūt pastāstīt, kādas grāmatas tu cilvēkiem ieteiktu palasīt. Ziniet, pirmais, ko es varu ieteikt, to, kad patīk lasīt vai nepatīk lasīt, lasiet bērniem priekšā, lasiet ar bērniem kopā par Latviju. Par Latviju, par mūsu valsti, kā tādu, kādu mēs viņu gribam redzēt, kāda viņa patiešām ir, par visām Latvijas pozitīvām īpašiem. Tas raidījums, ko jūs veidojat abi divi ar to Saprovska Ināru, jā, ko jūs veidot, tas ir viens no skaistākajiem raidījumiem, kas pēdējā laikā ir parādījies. Ja? Viņas gudrība, viņas pieredze un pārējais, un kā jūs viņu pasniedzat, tas ir vienkārši un saprotams. Ja? Ne jau mums jāatgriežās savos teiksim, tur vecos kankaros, vai ne, teiksim, nezinu, kādā senatnē, bet tas labais, kas nāk no turienes, kad mēs arī zinām tautas dziesmu. Mēs jau esam aizmirsuši dziedāt tās tautas dziesmas. Kā mēs tiekamies, tad mēs kuļam politiku, vai arī, teiksim, internetu un viss, kad tiekamies par kaut ko. Ir jāatgriež pie savām saiknēm. Un tas jau ir tas, kur es vienā no raidījumiem arī stāstīju jums par vīziju attiecībā par to, ka tikai gara augšana un gara attīstīšana ir tā, kas mūs var glābt no nākotnes nebūtības. Ja? Tas gars, tas jau ir tas gars, kas nāk mums no senčiem. Kas nāk no senčiem, teiksim, ar visu tas Latvijas dzīves ziņa. Ja? Tā sirdsapziņa. Kas ir tas prāts, kas ir zemapziņa un kas ir, ja tā var sacīt, neizprotama atziņa. Ja? Kas ir tā sauktā apslēptā atziņa. Un tā attiecās uz mūsu veselību. Tas attiecās uz to, cilvēkam liekas jocīgi, bet cilvēks var ar savām rokām ārstēt to cilvēku. Viņš pats sevi var ārstēt ar savu apziņu un ar visu pārējo. Tas ir vesels atkal tāds skatāms jautājums un netīms, kas dod rezultātus. Es to veco piemēru varu pateikt jums katrs, kas skatāties, un sevišķi jaunie, kas skatāties, novietojiet rokas šādā te attālumā viena no otras. Ja? Iedomājieties, kas ar rokām jums ir kaut kāds pūslis, ko var saspiest un taisīt vaļā, un pamēģiniet rokas šitādā te veidā pakustināt un ieklausties, kas notiek. Un jūs jutīsiet, ka velkot rokas vaļā, jums ir tā, it kā jūs velkat harmoniku vaļā. Šī ir enerģija, kas plūst jums no vienas rokas uz otru roku. Bet tas ir cits temats, ko es tagad pieminēju. Bet šī ir ļoti interesanta lieta par tām rokām. Man bija 11 gadi, kad es ar šo biju saskāries. Kaut kāda iemesla pēc Vīols pasniedzēja man to stāstīja, lai izlīdzinātu abas divas rokas. Un tik tiešām tie, kas jūt, viņi vienkārši var sajust. Jā, daudzi nespēj izskaidrot un paskaidrot. Protams, ir zinātnieki, kas to visu izskaidro un paskaidro. Un tomēr vienmēr ir kaut kāda nezināmā daļa, kas tam visam piešķir to savu burvību. Tu pateici par to nespēj izskaidrot, nespēj paskaidrot, jā? Šoreiz es esmu paņēmis līdzi šīs 3 grāmatas, tās ir tieši par šo jautājumu, ko tu nu pat teici un sacīji, var redzēt, kā tas ir un kā tas nav. Un šī jautājuma ir grāmata. Jautājums par to Latviju grāmatām no pirmā Latvijas laika. Elektroniskā veidā, piemēram, ir grāmata Latvija 20 gados. Ja? Šo grāmatu vajadzētu izlasīt katram.
Tas nekas, ka tās sirsniņas mums sāpēs, bet tomēr kas tika izdarīts un kā tika izdarīts ar visām fotogrāfijām, visiem aprakstiem 20 gadu laikā Latvijā līdz 40. gadam. No 20. līdz 40. No 8. No Latvijas dibināšanas līdz 40. gadam. Kas tika izdarīts? Cik skolas, cik tilti, cik ceļi, cik, jebkas. Jūs redzēsiet, kā jums būs ap sirdi, vai neteiksim, ne jau priecīgi. Tas nekas. Šī grāmata saucās Straumēni, daudz to zina un daudz to nezina. Ja? Bet tā ir grāmata par Zemgali. Tā ir grāmata par Mežotnes, Bauskas, Emburgas pusi. Tur tāda vieta, ko sauc par Staļģeni. Un tas ir kaut kur tur klāt, spriežot pēc tā saturtai grāmatai. Saucās viņa Straumēri. Tā ir Niedres grāmata. Un šeit ir parādīti tas, kā notika toreiz dzīve Eduards Virza. Kā notika toreiz dzīve Latvijas lauku sētā. Tā ir labākā grāmata, kas to ir aprakstījis, kuras tā es redzējis. Un šeit ir iekšā sākot ar gan pavasaris, rudens, vasara, ziema, ja? Un kas tajos posmos notika? Kā notika apsējības, kā notika apkūlības, kā notika ražas novākšana, kā svinēja Ziemassvētkus, Lieldienas, viss pārējos, kur bija bēres, kur bija kāzas, un tā tālāk. Plāna grāmatiņa, bet es ieteiktu katram un sevišķi ar bērniem kopā palasīt un paskaidrot, kas ir mūsu zemīte, kas ir mūsu lauki bijuši un kādi šodien lauki. Skaidri un gaiši parādiet bērniem un pasakiet, kas ir izdarīts ar mums. Es jau nerunāju, vai neteiksim par tiem rakstiem un tām grāmatām, kas ir savā laikā izdotas un dalīja viņas skolniekiem, kas beidza skolas, vidusskolas, piemēram. Ja? Un viņiem katram deva attiecīgi grāmatu. Un tad tur ir Tēva zeme, vai ne, un laikam 4 dažādas grāmatas, 4 dažādiem nosaukumiem ir bijušas. Un kas tika veidots un iztaisīts, var neteiksim, pateicoties Kārļa Ulmaņa toreiziem ierosinājumam. Tās arī par to. Par šīm grāmatām, redziet, ir grāmata, saucās Dievišķā matrica. Es nezinu, kā jūs viņu varbūt... Varētu redzēt cilvēkiem. Jā, Dievišķā matrica viņa saucās. Autors ir Gregs... pats nezinu autoru. Gregs Bradens. Jā. Lūk, tā ir grāmata, kas parāda atkal to un stāsta apmēram par to, ko mēs jau pieminējām. Par tas, ko mēs varam darīt un kas mums ir. Ir grāmata, saucās Mans tavs zemapziņas spēks. Arī tās ir jau vairāk tādas, filozofiska rakstura grāmatas. Bet tā grāmata man šķiet nav viegli lasām. Jā, šā grāmata ir nopietna. Viņa ir smagi lasām tieši tādēļ, vai neteiksim, kad tas, kas te ir pateikts iekšā, tas pēkšņi nosaukts tādos vārdos, ka jums jāsāk domāt, kas tas par vārdu. Ja? Un tā jums būs panākums, ka jūs noskaidrosiet, ko tas vārds nozīmē. Es te varētu palasīt, ļoti maz es palasīšu, ja? Ka senos laikos mūsu pasaule bija pavisam citādāk, nekā mēs to redzam tagad. Tā ir sacījis viens viedais vīrs, atkal tas vārdiņš vietas parādās. Ja? Viņš teica, cilvēki bija mazāk, un mēs bijām tuvāki zemē. Cilvēki prata lietus, augu un lielā radītāja valodu. Viņi prata sarunāties ar zvaigznēm un debesu cilvēkiem. Viņi zināja, ka dzīvība ir svēta, un tā radusies no zemes mātes un debesu tēva laulībām. Tolaik valdīja līdzsvars, un cilvēki bija laimīgi. Un tad kaut kas gadījās, viņš teica. Neviens īsti nezina, kāpēc, bet cilvēki sāka aizmirst, kas viņi ir. Un aizmirstami viņi sāka justies atdalīti no zemes, atdalīt cits no cita, un pat no tā, kas viņus radījis. Un tā tālāk. Arī tādi, teiksim, atsevišķi teikumi, un tad viņi liek jums padomāt. Kas tas ir, kā tas ir šodien. Un, kad tālāk palasam, tad mēs nonākam precīzi pie tam, kas notiek šodien pasaulē un arī Latvijā. Un cilvēki, ja mēs to redzam un ja mēs to zinām, tad es gribu teikt, ir pēdējais laiks attiekties. Un attiekties, kas ir mūsu Latvija, kas ir mūsu zemīte. Šī otrā grāmata, kas ir ļoti, ļoti tāda arī nopietna, tas ir Maikls Talbots, Hologrāfiskais visums.
Tā ir vēl smagāka grāmata viņu lasot, ja? Jo te jau ir ļoti daudz no zinātnes un tā tālāk, un te ir viss par to, kas mēs esam patiešām, un kā mums tā dzīve tiek veidota, ja? Gan par cilvēku klonēšanu, gan par pārstādīšanu, vai ne, teiksim, orgānu pārstādīšanu, viss dažādi tādi jautājumi. Es gribēju teikt, ka katram daudz maz izglītotam cilvēkam ir jāsaprot, kas iekšā ir. Un šī grāmata ir mūsu slavenības, citādi es viņu nevarētu nosaukt, Andris Buļķis. Andra Buļķa grāmata, vai mēs esam tie, kas patiesībā esam. Lūk, šīs 3 grāmatas, ko es šodien esmu paņēmis līdzi, tās ir tādas, ko, man liekas, es ieteiktu cilvēkiem lasīt. Pagājušo reizi es tev devu grāmatas, vai neteiksim, par Latvijas dzīves ziņu. Tā paliek spēkā, un ar Saprovskas, vai neteiksim, materiāliem kopā, tas ir tas, kas mums ir jāiet. Pietiek galu galā aizmirst to, kas mēs esam bijuši, un domāt, ka bez tās vēstures, vai ne, mēs izdzīvosim. Ne jau pavilc tas teiciens, ko es arī atkārtoju nevienreiz vienu, vai neteiksim, kas vēsturi nevētī, to nākotni nesvētī. Un otrādi. Kas vēsturi vētī, to nākotni svētī. Nevelti Straumēna bija aizliegta grāmata. Bet man ļoti patika tava piezīme par to, ka vecākiem vajag lasīt kopā ar bērniem un paskaidrot. Jā. Jo iespējams, ka tiešām jaunieši lasot, viņiem tā ir tāda zinātniskā fantastika, jo viņi neredz realitātē to ar savām acīm šodien. Līdz ar to ļoti svarīgs ir skaidrojums. Ja? Jā. Mēs jau bieži vien arī, kad Omītēm runājam, ja Omīts stāsties uz skolu, gāja ar basām kājām, 7 kilometri tur ziemā, tad mēs tur sildījāmies uz tās krāsniņas, un kā mums bija viena soma uz visu ģimeni, un kā mums bija viens krekls brāļiem un vienas bikses, tikai lielākiem puikiem mazie staigāja tāpatās lina kreklos. Cik tas bija, kā tas jaunais to var saprast, ja viņam to nepaskaidro. Vēl viena lieta, es raidījumu sākumā mazliet pateicu tādu frāzi, un droši vien, ka cilvēki atcerās un prasīs, kādēļ to nepajautāja. Līdz 90. gadam, Ausekli, tev tik latvisks vārds ir vienkārši fantastisks. Tev ir bijuši visi augstākie apbalvojumi piešķirti. Un pēc 91. tu vairs nesaņem nekādas apbalvojumus. Kā tu teici, nepareizi paliku, daudz kam nepiekritu. Tavs mums no tautas tev tāpat savu mīlestību, tas ir tavs lielākais apbalvojums, ko mēs varam piešķirt. Bet kā tu redzi vispār arī šo ordeņu un pasniegšanas to, kas notiek? Jo šobrīd pa labi pa kreisi dāvā visiem. Ko tas? Vienā vārdā es varu atbildēt, tā ir ordeņu degradācija. Tā ir ordeņu degradācija. Kam viņi tiek pasniegti un kā viņi tiek pasniegti. Un ja sevišķi, piemēram, es pateikšu vēl vienu tādu, tieši tādā pašā sakarā, kā tu saki. Jaunasvirlogu skolu, ko es beidzu, ja, kas ir aiz Jelgavas un tā tālāk, to es sacījis un es uzrakstījis savā blogā iekšā stāva, neteiksim, par visu šo skolu un tiem brīnumiem, kas tur notika un kā notika. Un šī skolas skolotāji bija īstie skolotāji. Un neskatoties uz tām represijām, kas bija riņķī apkārt, viņi bija tie skolotāji, kas katru bērnu, kas viņiem skolā bija, viņi centās, vai neteiksim, viņu iemācīt un tā tālāk un tā tālāk. Un skolai bija direktors, Tālivalds Pavārs, skolas direktors, jauns cilvēks, un tā, ļoti jauks direktors, ļoti labs direktors. Viss bija labi, es jau biju skolu beidzis un jau vidusskolā biju projām, un pēkšņi mēs dabūnām zināt, ka direktors noņemts no amata. Ka viņam aizliegts strādāt par skolotāju un aizliegts, kur tu vēl par direktoru. Izrādījās, ka viņš ir bijis iesaukts tanīs kara laikā, kas bija Vācu armijā, bija tā saukta izpalīgi, ja, un viņš bija bijis tur. Un viņš cilvēks to bija noklusējis, ja. Viss, tālāk viņš, kā saka, pārdzīvoja dabiski par to visu, kā tur ir bijis, vai ne. Viņš iestājās universitātē, arhitektu fakultātē, ja, un beidza vienu gadu pēc manis, kad es biju beidzis, vai ne, kad tad vienu gadu vēlāk viņš beidz, mēs vēl kopā, bet divi bijām studenti. Ja? Lūk, tad mēs zēni, bijušie zēni, bet tādi vīri mums bija kā Jānis Freimans,
Tautas frontes dibinātājs un tur attiecīgi, kas ir piedalījās, ja. Gunārs Jēkabsons, kas šodien ir sporta leģenda un ar visu to, ja. Lūk, pie tam Gunārs ir dzimis tieši 1 mēnesi pirms manis. Ja, par 1 gadu vecāks viņš ir. Par 1 mēnesi vecāks par mani. Tālāk, Voldemārs Hermans, ja, tas bija trešais tāds. Nu, un attiecīgi vēl bija pārējie, Imants Šleiters, vai ne, teiksim, PSRS čempions kartingā, pirmais, kas visu to izveidoja kādreiz un tā tālāk. Tā lūk, šie vīri un puiši nosprieda. Mums vajadzētu direktoram pasniegt Lāčplēša ordeni. Jo viņš audzēja, tādus bērnus audzināja, vai ne, teiksim. Un viņš to visu izdarīja arī skolā, ko vien bija iespējams. Un mēs panācām. Un beigās mūsu direktoram Tālivaldim Māmuļā attiecīgajā reizē, vai ne, teiksim, pasniedz Lāčplēša ordeni. Lūk, to es teiktu. Tas bija godam gan nopelnīts, gan arī pasniegts. Ja? Bet kā tas ir šodien, es nekritizēšu, bet es tikai varu sacīt, tā ir ordeņu un medaļu degradācija. Atrodoties no tevis šovakar, kāds dzejolis varbūt? Ko? Es jau par to esmu domājis, un es gribu jums, mīļie klausītāji, mani līdzbiedri, es atļaušos nolasīt no šīs grāmatas. Grāmatu ir sarakstījis un izdevis kā atskaņu dienas grāmatu uz CD diska, arī viņu tā grāmata ierakstīta. Grāmatā ir vēstule un vēstules, ko Kaspars Dimiters ir sastādījis pieminot savu mamiņu, Vjorkmani. Ja? Un šeit ir viena vēstule, ko viņš ir rakstījis. Iejusdamies rakstītāja dvēselē, kas ir domāta faktiski zem nosaukuma Mātes Latvijas vēstule. Ja? Viņi domāta zem nosaukuma tiem, kas ir aizbraukuši no Latvijas. Es gribu nolasīt jums šo vēstuli, ja? Gan priekš tiem, kas ir aizbraukuši no mums pašlaik, gan arī to, kas notiek šodien, ko es jau teicu dažas attiecīgās minūtes atpakaļ. Cilvēki, mums ir jāatgriežas. Mums ir jāatgriežas garā atpakaļ pie saviem senčiem. Un paklausties. Kur esi, dēls? Jau viesnīcā vai teltī? Vai arābus lūgt, lai man drozeltī? Te nu tik vientuļi. Mirst ūdens, akai vinda, neviena kaimiņa. Vien baļķu vedēju rinda, aug klajums bezgalīgs, zūd pagalmu un sētas. Trauc milzu traktori, līdz apvārtsnim velk rētas. Reiz ducim saimnieka te bija ko čakli ecēt, nu vairs ne kumeļu, ne zelteņu, kam tecēt. Lūst klusi, mugurkauls, ik klētiņai, ir iejai. Nav bēda jālūko līdz tālai Sibīrijai, tā jau te pat acījām, kas bija. Drīz brūs prom Latvija un klāt būs Sibīrija. Kur esi, meitēn mans? Nē, nu jau tu par māti. Kas jūs tā dīdī, ka jūs tā izvazāti? Vai man bija zelta maz? Kas dalīts audžu audzēs, kā es jūs audzēju. Vai svešums jūs tās audzēs? Jau jūtu akcentu, kad vēl par retam zvani, un bērni nerunā vairs latviski ar mani. Pat tie, kas šeit vēl nebeigušo pulki, un viņus saprastu, jau vajadzīgi tulki. Līdz asinīm man klusējot kost mēlē. Vien pāris dekādes un zaudēts viss šai spēlē. Gan skolas piebeigtas, gan viensētas, gan miesti. Stāv senču guļbūvis, kam debesīs sen griesti. Es jau vēl paciešos, vēl mazliet ceru,
vēl gaidu, vēl svētkos padziedu, vēl Ziemassvētkos smaidu. Šai 1000 gadē man ir pirmo reizi jausmas. Vairs mīla nevieno. Varbūt vairs tikai šausmas. Nē, es jau jūs nebaidu, mans dēliņa, meitiņa manu. Es labāk uzrakstu, kā senāk, nevis zvanu. Jau vārdu nebija, kad lidmašīnā kāpāt. Nu tikai mūžīgie, ko Dievu lūgt, nepļāpāt. Uz ceļiem pamestiem līdz asinīm, uz ceļiem aizvien, te vientuļāk ar senčiem vien un veļiem. Ar baltu grāmatu un pļava madarainu, ne mēmi vainojot, bet jāpavadot ar dainu. Lai kā aug pilsētas kaut miljonus stāvos krautas, bez dzīvām viensētām un laukiem nebūs tautas. Jau zemi tricina dzen katastrofas krīzē, bet man ir vienmēr te zaļš miers, kā paradīzē, bet tukšas nepaliks ap mani tukšās ādas. Bēgs citas tautas šurup, kā siseņi, nes pāris. Tām plūdi pavēstīs un lava atklās tieši, ka man vairs tautas nav, un šurup trauks citautieši. Sirds pilna, ai, drīz punkts un rakstīt beigšu, vēl tikai pēdējais, ko novēlot jums teikšu. Par māti Latviju tik tie jūs mani sauksiet, kas laukos atgriezties uz tēvzemi brauksiet. Nav spēka liekuļot līdz asinīm uz ceļiem. Es sen jau zemnīcā uz plikiem kartupeļiem. Vai māti tik uz svētkiem bērni rotā glīti, tad baro nabagus un cienā bārinīti. Jūs mani pametāt, jo ne pēc manis alkāt. Es, bārene, jums nebūs mani valkāt. Gan tuvos mīlu es, gan tālu tālēs rautos, ja mani mīlēt, pie manis vien jūs krautos. Šo rakstu ziedonī ir nakts un zvaigznes zalgā. Man palīdz Indriķis, kas dzīvo Vecviebelgā, vēl ceru. Dzīvas vēl te pulsē tautas vielas, bet asinsvadi man ir taciņas un ielas. Kaspars Dimiters. Nu, lai tev nebūtu man jāsaka, vai neteiksim, ka man ir jāatcerās, vai neteiksim, ja kaut kas jāpasaka cilvēkiem. Es pateikšu uzreiz, par cik es kaut kur drusku iešūpējies, mazlietiņi satraukts, bet es jums gribētu tādu mazu humoru pateikt. Tāds mazs puika, kas dzīvoja laukos, Jaunsilaukā, Auseklis, viņam bija tikko palikuši 5 gadi. Un lai ar cik tas būtu savādi, bet toreiz 5 gados Auseklis jau brīvi lasīja. Un pirmā mana galvenā lasāmviela bija atpūtas. Ja jūs atcerieties, ka bija tādas atpūtas kādreiz žurnālā. Un kā mamma stāstīja, tad pirmo vārdu, ko es esmu izlasījis, ir bijis atpūta. Nu, un šajā atpūtā bija vienmēr kaut kāda bērnu daļa, vai teiksim tāda, tā kā tāda pastāstīts un tā. un tur bija dzejolis viens priekš Ziemassvētkiem. Un es šo dzejoli iemācījies. Tātad 5 gadi, es rēķināju, tā nonāca līdz tam, vai neteiksim, ka tas bija 5 gadi. Tikko decembrī bija palikuši šie 5 gadi, un man pirmo reizi atnāca Ziemassvētku vecītes tādā vietā. Un man bija jāmācās tas dzejolis, ka būs Ziemassvētku vecītes ciemos un tā tālāk. Dabiski tas jau nekas, kad izrādījās otrā dienā, kad Ziemassvētku vecītes bija aizmirsis uz soliņa, vai neteiksim, caur cepuri un bārdu. Tas nekas, bet viņš bija piemācis. Un toreiz iepatikās tas, no ko es tur biju lasījis un skatījies, acīm redzot, mamma jau bija palīdzējusi. Un es iemācījos vienu dzejoli un noskaitīju pirmo dzejoli Ziemassvētku vecīti. Un kopš tā laika šis dzejolis, jebkuros Ziemassvētkos, kur es esmu bijis, ir vienmēr skanējis no mums, kad katram tam klātesošiem kaut kas jāskaita. Un tad jau maniem radiņiem un bērniem un draugiem vienmēr bija tas maids Auseklis, jau skaitījis, vai neteiksim, šo savu dzejoli. Un šī dzejolis saucās Mazais Juris.
Mazais Juris Auslis pat uzreiz nevar pateikt pirmo rindiņu. Nemieris mazo Juri krata. Rīgas pilis jāapskata. Daudz tur esot smalki ļaužu, braukšu turp kaut kaklu laužu. Silpodams brauc mazais Juris. Ragutiņās iejūgts mūris. Laižoties no kalna lejā, vējš pūš sniega pikas sejā. Juris brīnas, mūris skats. Kad uz kādas ielas platas kārtībnieks tiem pienāk klāt, rakstīt sāk un pratināt. Kā tavs vārds? Kā suni sauc? Uzpurni kaut neuzmauc. Sunim numura pat nav. Ai! Vau, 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 vau! Restīvi sunīts iekod. Vakarā pie raibās aitas draugi nobeidz dienas gaitas. Juris padod labvakar un nober vārdu virkni garu. 2 personas mēs esam, lūdzam kāpostus ar desām, istabu ar kaktiem tīriem, 1 gultu 2 vīriem. Priecīgs mīļie Ziemassvētki, jo šis laiks, advents laiks un Ziemassvētku laiks, tomēr tie viens no tiem, kas mūs visus var iepriecināt, kas var tuvināt ar saviem mīļajiem, ar saviem draugiem un arī ar mūsu mīļo tēvu zemi. Un atcerieties manu teikto, Latviju viedi dund, vai domā un dara. Paldies tev par sarunu. Dargie skatītāji, vai jūs sajūtāt to, ko Auseklis stāstīja nevis ar vārdiem, bet runā ar sirdi? Lai priecīgs jums prāts, uz tikšanos ar nākšajā rēdījumā. Atā. Uz tikšanos. Esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tava sirds.